Klausītājus Latvijā un pasaulē sirsnīgi sveicinām no Rīgas, no Latvijas radio pirmās studijas. Mans vārds ir Ilze Medne un šovakar šeit esmu kopā ar lieliskiem mūziķiem, kuri turpmākajā stundā mūs vedīs pa gaismas ceļu. Asni programmai ar šādu moto dzima pirms 4 gadiem, kad senās mūzikas ansamblis Ars Antiqua Rīga uzsāka sadraudzību ar komponistu un folkroka mūziķi Uģi Prauliņu. Radās ideja ļaut senatnei, 15. Gadsimta flāmu meistaram Johannesam Okegemam, sastapt šodienu. Uģa Prauliņa, jeb kādam mūzikas stilam atvērto radošo garu. Un Rīgas doma varenajās vēlmēs, pērnruden, 5 vīru balsīs, izskanēja Okegema mesa Lomermē, starp kuras daļām, kā mūsdienīgi komentāri, tika ievītas Uģa Prauliņa instrumentālās interlūdijas ar 2 seno trombonu sagbutu, neparasto skanējumu, ērģelēm un elektroniskajiem instrumentiem, pie kuriem stājās autors. Piedzīvotā iedvesmoti klausītāju un kritiķu cildināti mūziķi spēruši soli tālāk, un jaunajā programmā Okegema messas daļas no aizstāja Uģa Prauliņa oriģināla mūzika, kas tapusi aizrautīgi pētot renesanses kolēģa rokrakstu un viņa laikmeta mūzikas valodu. Šovakar daļēji dzirdēsim šo izvērsto ciklisko darbu, kurā būs gan interlūdijas, gan tradicionālās messas daļas un dziedājumi ar bībeles tekstiem, toskait Jēzus Kalnas prediķis un tēvreize. Tātad sakrālās mūzikas tradīcija ieaugusi mūsdienu skaņu ainavā. No sākotnējās ieceres ir saglabājusies arī idejiskā zīme, šī anonīma renesanses meistara dziesma Lomermē, tulkojot bruņots vīrs vai karavīrs, kā šajā programmā. Tā izmantotā 500 mesās no 15. Gadsimta līdz mūsdienām, kad to savā miera mesā īsi pirms 1000 gadus mies iekļauj brits Karls Jenkins, bet šodien Uģis Prauliņš. Viņš raksta šādi. Laikā, kad tapa Okegema Lomermē, kari, bats, slimības un posts bija pastāvīgs gandrīz nebeidzams fons tā laika cilvēku dzīvē. Un messa dievnamā zem jumta aizvējā cilvēkos ar mūziku, ar vārdu, bija kā attelpa, reizēm pēdējā attelpa pirms došanās uz kara lauku. Ticība un cerība palīdzēja iziet cauri briesmām, badām un šaubām. 2000 gadu paliekas grūtā laikā ir mesijas piedzimšanas gaidīšanas. Gaismas ierašanās tumsā, ceļš no neziņas uz apgaismību, no neizglītotības uz patiesību. Savā darbā komponists nesola valdzinošas melodijas vai jaukus ritmus, kuriem tūs pirms baroka laiks minimālisms, nepieradināti alternatīvās mūzikas virzienu un etnomūzika, Uģa skaņu rakstā, iespējams, saklausīs arī to. Nebūs pamācību, būs tikai mūzika un vārdu jēga, kas aktuāli arī mūslaikos, mudinot uz iekšēju lūkšanu, mīlestības audzēšanu, domu uzziedināšanu, labestību un meditāciju. Messa un interlūdijas Lomermē programmā Gaismas ceļš ar 2010. Gadā izveidoto vokālo grupu Ars Antiqua Rīga, kurā Pētera Vaickovska vadībā dzied Latvijas radiokora mākslinieki. Rudolfs Bērtiņš kontratenors, Normunds Ķirsis un Jānis Kuršēvs tenori, Vitālijs Stankevičs baritons un Pēteris Vaickovskis bass. Seno trombonu, sagbutu, spēlē Kaspars Majors un Vairis Nartišs, pie ērģelēm Jānis Pelše, pie taustiņa instrumentiem autors Uģis Prauliņš.
Thank you.
siam novi peccare. Hallelujah, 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 hallelujah
sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Caeli enerat gloriam Dei, et opera manum eius annunciat firmamentum. Gloria Patri, et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc, et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
misericordes, verga misericordes, illegitum inimicus vestus, ergo, ergo, ergo misericordes, ergo, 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 e non in me giudicare, ergo, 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 sanctificetur nomen tuum. Pater sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum. Thank you.
scriptalis peccata mundi. Peccata mundi. Agnus Dei, Agnus
Vēlējot, ejiet ar mieru, Latvijas radio pirmajā studijā Rīgā ir izskanējusi koncerta programma Gaismas ceļš ar daļām no Uģa Prauliņa cikla Mese un interlūdijas Le Marmé. Dziedāja vokālā grupa Ars Antiqua Rīga, mākslinieciskais vadītājs Pēteris Vaickovskis, komandā Pēteris Kaspars Majors un Vairis Nartišs ar trombona priekšteci Sagbutu, pie ērģelēm Jānis Pelše, pie taustiņu instrumentiem autors Uģis Prauliņš. Paldies tehniskajai komandai. Ierakstu skaņu režisors bija Normunds Slava, skaņu inženieri Māris Lācis un Ivo Tauriņš, video režisors Miķelis Urtāns, operatori Daniels Joffe un Rebeka Rozentāle, valsts kultūrkapitāla fonda atbalstītā notikuma producentes Zane Prēdele un Anna Veismane. Šajā Eirorādio Ziemassvētku dienā klausītājiem tika piedāvāti koncerti no Londonas, Kopenhāgenes, Monreālas, Reikjavīkas un Helsinkiem, Barcelonas, Tallinas, Budapeštas un Ljubļanas, Stokholmas, Čelnes, Arnštates, Minhenes un Rīgas. Vēlam gaišu un harmonisku Ziemassvētku laiku, kā arī veiksmīgu un veselīgu jauno gadu.